Skaidrītes sirds tagad ir mierīgāka domājot par savu reksi. Ja viņa suņuks nomaldīsies, to būs viegli atrast, jo reksis tagad ir čipēts un reģistrēts. For Finance Fonds labie darbi un dzīvnieku policija saka paldies visiem suņu saimniekiem, kas piedalījās bezmaksas čipēšanas kampaņā Latvijas novados un reģistrēja savus mīluļus. Reģistrēts čips palīdz ātri noteikt saimnieku un atgriezt suni mājās. Noķipē un reģistrē savu sunīti arī tu. For Finance Fonds labie darbi.